Tur jau būs vairāk kaut ko griezni. Kādas sajūtas? Baili. No kā? No tiem trakajiem trikiem. Tie nebūs. Kā? Indi? Tas autobusa special, tas tikai tāds vetais darīt. To es diez vai izmēģinās, vai ne? Diez vai. Pirmie vārdi. Tas gan bija kaut kas. Kā līdz braucēji? Paklausīgs. Diezgan izdarīja viss, kas bija jādara. Nebļāva. Viss bija labi, jā. Es tad bija braucām kā sarunājām. Pirmā autora izdarīja. Sāk mēs uzliet, ka ķīvēs ar manu. Viss man to cācis nevarēs paropot vai kas. Daudz labi. Filmē. Pēc tam bija viss normāli. Bet vienalga tā liekas, sakties, kur mēs vēl brauksim, kur mēs brauksim. Es biju apkārt. Gribu darīt, ka mētri ātrajiem, bet es tādu iespēju nepieļauju. Kājā vaļējas ulzums. Nē, ja mēs sarunājām sākumā, kā ir jāturās un dara, kā sarunājām, tad tur bišana. Ja mētri nespītīga, neklausa. Tad droši vien, ka tev divi lati nebūs tā vērts. Mākīgi mākstīgi lepināšanu no mutes mutē. Māk, jā. Es esmu izgājis pirmās palīdzības kursus. Jā, māk. Šī nozlīga. A forši tā brauc ar moci nomet meiteni. Mums tais mākslīgo eilpināšanu. Pagrāc tās gar krūtīm un bošanu. Tikai divi lati. Ā, vēl nopelnu uz to. Tikai.